Re, viss ēters ir te! Raidījuma ieskaņā par padomju atjaunošanu lielajos valsts uzņēmumos. Šis process nāca ar amatpersonu solījumiem, ka turpmāk padomus tiks veidots saskaņā ar organizācijā OECD pieņemtajiem principiem un vairs nebūs politisko ielikteņu barotavas. Kā tas bijis sanāk? Tomēr jau pirmās izveidotās padomas rāda, ka politiķi interesi par šo procesu nav zaudējuši. Par to liecina gan partiju pārstāvju iecelšana kandidātu atlases komisijās, gan pretendentu ekspolitiķu zvani ministram ar vēlmi iztaustīt augsni pirms dalības konkursā. Vairāk Ivo Leitāns sižetā. Saskaņā ar valdības lēmumu, līdz gada beigām padomas ir jāizveido 12 lielajos valsts uzņēmumos, kas atbilst noteiktiem kritērijiem. Pirmajā kārtā, līdz vasaras sākumam, jāizveido bija 5 padomas. Izveidotas tās ir 3 satiksmes ministrijas uzņēmumos – Rīgas lidostā, Latvijas pastā un Latvijas autoceļu uzturētājā. Vairums no šiem cilvēkiem šobrīd ir vai vismaz agrāk bija saistīti ar satiksmes ministriju vai tās kapitālsabiedrībām. Piemēram, Kanels savulaik bijis Rīgas lidostas viceprezidents, bet Aigars Vītols Ulda Auguļa pirmās satiksmes ministra termiņa laikā kļuva par Latvijas pasta valdes priekšsarētāju. Savukārt autoceļu uzturētāju padomē nav izvēlēts neviens cilvēks ārpus sistēmas. To ir pamanījis arī labas pārvaldības eksperts Andrīs Grafs. Liela daļa no šo padomes locekļiem ir saistīti ar tādu, nu, zināmā mērā noslēgtu apli vai noslēgtu ciklu. To, ko es gribētu redzēt, lai tiešām cilvēki no privātā sektora ar tiešām labu reputāciju un pieredzi veidot šo padomu sastāvu, nevis, ka mēs spētu it kā izkāpt ārā no tā ierastā loka. Padomes atlasīja ar satiksmes ministra vai valsts sekretāra rīkojumu izveidotas nominācijas komisijas. Tās visas vadīja satiksmes ministrijas valsts sekretāra vietniece Džineta Innusa, kura uzskata, darbs ir paveikts kvalitatīvi, jo jāizvēlas bija no tiem, kas bija pieteikušies. Speciāli neviens aicināts netika, jo šādi atlasē neesot bijis ne laika, ne naudas. Nav jau pašmērķis atrast labu cilvēku, ir atrast profesionāli, kas spēj pildīt šos te pienākumus gan no zināšanu viedokļa, gan no visas iepriekšējās pieredzes. Viņiem ir jālēm tieši tāpatās par budžetu. Ir jāzina, ko nozīmē budžeta veidošana, ko nozīmē finanšu plūsmas, ko nozīmē investīcija politika. Saprotiet, tas nav vienkārši tāds amats, kur aizēja un saņem algu. Vienai daļai, acīm redzot, tas tā liekās. Noteikumus par to, kā notiek padomes locekļu atlase, virzīja pārresoru koordinācijas centrs, kurš pēc pirmajiem konkursiem saskata kļūdas, kas nākotnē būtu jālabo. Piemēram, ir jautājums par to, cik nozares ministrijas vai kapitāla daļa turētāji pārstāvi ir nominācijas komisijā. Šobrīd likums un ministra kabineta noteikumi to precīzi nereglamentē, pasakot, ka kapitāla daļa turētājs deleģē pārstāvis. Līdz ar to tie var būt 2, tie var būt 5. Kas jau šķiet stipri pārspīlēti, ja, bet vienlaikus ir tikai viens neatkarīgais pārstāvs un viens koordinācijas institūcijas pārstāvs. Šādos gadījumos faktiski ministrija pati sev rekomendē padomes locekļu kandidātus. Un tas nozīmē, ka tiek sajauktas nominācijas komisijas un kapitāla daļu turētāja lomas. Turklāt pāresora koordinācijas centrs saskata arī citus riskus. Tas rada ne tikai teorētiski iespējas piedienam no kādiem citiem politiskiem vai ekonomiskiem spēlētājiem, bet tiešā veidā, protams, arī no ministrijas vadības, tā skaitā politiskās vadības. Vesperis pats visās 4 satiksmes ministrijas nominācijas komisijās pārstāvēja pāresoru koordinācijas centru un neapgalvo, ka padomēs būtu izvēlēti neprofesionāli vai neatbilstoši kandidāti, tomēr neslēp. Ar savu viedokli atsevišķos gadījumos viņš bija palicis mazākumā. Turklāt jautājums izraisa neviens satiksmes ministrijas vairākums, bet arī tās izvēlēto pārstāvju kvalifikāciju lem par satiksmes nozares uzņēmumiem, jo trešdaļu no sastāva veidoja politiskie pārstāvji. Ir cilvēki no, tātad, es pati esmu klāt, jā, departamenta direktors, kas ir tieši no nozares departamenta. Nu, lūk, un šie papildus ir ministrijas cilvēki, kas ir, jā, šoreiz deleģēti no ministra biroja. Bet pretruna ar normatīvu aktu tur nav nekāda. Viņa ir tieši tāpat tās ministrijas sastāvdaļa. Visās 4 nominācijas komisijās priekšsēdētājas vietnieks bija satiksmes ministrijas parlamentārais sekretārs Edgars Tavars. Viņš ir Latvijas zaļās partijas valdes priekšsēdētājs un savā iepriekšējā darbībā privātajā sektorā vairāk bija saistīts ar vides nevis satiksmes jautājumiem. Savukārt iepriekšējā valdībā Zaļo un zemnieku savienība viņu bija deleģējusi vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas parlamentārā sekretāra amatam. Latvijas pasta padomes nominācijas komisijā bija iekļauts arī ministra Ulda Auguļa padomnieks Ārtis Stucka.
kura redzamākā saistība ar satiksmes nozari ir tāda, ka viņš zaļzemnieku ministrijas ir pārstāvējis visizteiktākajās partiju barotavās – brīvostu valdēs. Agrāk Stucka darbojās Ventspils brīvostas valdē, bet pēdējā laikā ir Rīgas brīvostas valdes loceklis un tiek sūtīts pārstāvēt ostas viedokli arī Saeimas komisijās. Savukārt pārējās trijās satiksmes ministrijas nominācijas komisijās tika iekļauts ministra biroja vadītājs Artūrs Neimanis. Pie Auguļa par padomnieku viņš sāka strādāt pirms 2 gadiem vēl labklājības ministrijā. Vai to veicināja pazīšanās ar Stucku, ar kuru viņa bija studiju biedri policijas akadēmijā, iesaistītie neatbild. Kā valsts pārstāvis Neimanis vēlāk tika deleģēts Latvijas kuģniecības padomē. Tās mājaslapā par viņu iepriekšējo pieredzi minēts vien tas, ka Neimanis iepriekš ieņēmis dažādus ar drošību saistītus vadošus amatus GE Money Bank. Šī banka 2013. Gada beigās pati lūdza anulēt savu kredītiestādes licenci. Visticamāk tieši tāpēc Neimanim nācās meklēt citu darbu. Savukārt par Neimaņa pieredzi aviācijas vai dzelzceļa nozarē nekādas liecības nav atrodamas. Tagad arī korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas piekrīt, kā ar likumiem būtu jānosaka neatkarīgo locekļu proporcija nominācijas komisijās, jo tikai tā varēs nodrošināt neitrālu un objektīvu atlases procesu. Tai loģiskais ķēdītei būtu jābūt tādai, ka sākotnēji nosaka komisijas izveidošanas principus, nosaka, kādas personas nedrīkstētu iekļaut komisijas sastāvā, tālāk nosaka, kāda ierobežojuma šīm komisijas locekļiem būtu realizējot komisijas locekļa amata pilnvaras. Jāgroza būtu arī nominācijas komisijas locekļa apliecinājums, kurš ir jāparaksta obligāti, bet tā patiesuma kontrole ir vien pašas ministrijas ziņā, un sankciju par nepatiesu ziņu sniegšanu tajā nav. Tā, piemēram, visa Latvijas autoceļu uzturētāja padomes atlases komisija apliecināja, ka nav saistīta ar satiksmes ministrijas valsts sekretāra vietnieka Ulda Reimaņa darba vieta. Reimanis kļuva par uzņēmumu padomes priekšsēdētāju pateicoties komisijai, kurā ir 4 viņa kolēģi ministrijā. Tikmēr zemkopības ministrijas izveidotā Latvijas valsts mežu padomes atlases komisija, kurā vairākums arī ir ministrijas ierēģi, tos ierobežojumus ievērojot stingri. Tāpēc ministram ir bažas par to, kā tiks pārstāvētas iestādes intereses padomē. Tie cilvēki, kuri, manuprāt, varētu pārstāvēt ministriju, kā departamenta direktors, viņa vietnieks, valsts sekretāri un tā tālāk, viņi nevar piedalīties par šī konkursā, jo viņiem parādās interešu konflikts visiem. Nuklavs arī esot informēts, ka pieteikties konkursā gatavojušies vismaz 2 bijušie politiķi. Šī informācija gan viņam neesot nākus un atlases komisijas, bet gan tāpēc, ka pretendenti paši ministram esot zvanījuši un vaicājuši, vai esot vērts pieteikties. Nuklavs esot teicis, ka piedalīties var visi, kas grib, taču uzsver, ka nekādus solījumus nevienam neesot devis. Līdz māja beigām tātad tuvāko 2 dienu laikā padomus vēl ir jāizveido Latvijas dzelzceļam un Latvijas valsts mežiem. Latvenergo padomus apstiprināšanai laiks būs līdz septembra beigām, un ekonomikas ministrija šai procesā grasās piesaistīt personāla atlases kompāniju. Savukārt līdz gada beigām padomēm jābūt izveidotām vēl 3 satiksmes ministrijas un 3 finanšu ministrijas pāraudzībā esošās kapitāla sabiedrībās.